Pēc sacensību kritiena pašā sākumā Andrejam tomēr ar baibu izdevās finišēt 8. vietā. Kā kopumā vērtēt un raksturojot šodien? Nu, protams, kad bija labas sacīkstas un labi viņas aizvadīja. Skaidrs, tas kritiens, jā, nu, tīri matemātiski, viņš maksāja, jā, mums 4. vietu, bet nebūtu kritiens, būtu cita sacensību, jā, gaita citā pozīcijā būtu, kā tas būtu noticis, un to mēs nekad neuzināsim. Tas ir, nu, skaidrs, jā, bet, nu, tīri matemātiski, jā, nu, protams, tur 4. Vieta aizgāja, jā, bet tā to nevar rēķināt. Nu, skaidrs, jā, nu, tur tas kritiens arī bija tāds, nu, jā, nu, nu, un tur bija cīņa pa pozīciju, nu, amerikānis, nu, varbūt, bišķiņi tur pārcentās, bet, nu, jā, bet nu, tas bija, nu, to tur jau skatījāmies, tur, bet, nu, tur nebija iemest. Nu, varēja, bet tur nebūtu rezultāts, būtu racing accident. Raugoties arī no pašu pieredzes savā karjerā, cik grūti ir saņemties pēc šāda kritiena tīpaši stafetē? Nu, lielākais jau, nu, saņemties, tas skaidrs, no, nu, tur jau neko tu vairs nevar izmainīt tur, bet skaidrs, ka tas izmaina sacīkstas gaitu, jo tu esi nokritis, tu esi atpalicis, tev ir jāmēģina, nu, kā arī notika, Andrejs lepoja ātrāk pēc tam to apli, kas, protams, atmaksājās tālāk visos nākamajos apļos, jo skaidrs, tur nu, slēpojot ātrāk pa visiem, nu, tu jau iztērē, tur, nu, tu, jā, nu, patērējies vairāk kā citi, nu, tas, nu, jā, nu, tādā līmenī tas ir skaidrs, ja tu vienreiz esi iedevis maksimumu, nu, nezvai, ka tu vēlreiz viņu iedosi, tur, nu, tādā sacīkstā, jo te jau ir tā kā ar viss, liekas, distance ir ļoti īsa, bet, nu, tev visu laiku ir tāpatās. Tas ātrums ir tik liels, ka tev, protams, jābrauc ļoti ātri, bet jāatstāja ir minimāla rezervīte, jo sādāk, nu, tā kā, jā, tur nav problēmas vienu aplu nobraukt tā, lai nevarētu pabraukt pārējos vairāk. Kā var te Andreja šaušanu perfekti vai noguldīt visi mērķi bez nevienas rezerves patronas, turklāt, raugoties no malas, šķita krietumie pārliecinošāk nekā vakardien klasikā? Tur tiešām bija, tā bija perfekta šaušana, ļoti ātri, precīzi, un jā, tur nevarēja izdarīt labāk. Tas, ko mēs runājām arī pirms sacensībām par šo iespēju revoltēties un pašam sev pierādīt, ka viņš var sašaut lieliski, to arī varēja just arī gan piešaudē, gan arī sacensību laikā, ka ir citādāks Andrejs šautuvēja iebraucis. Piešaudē nemaz tik viegli negāja, tur bija, jā, nu, vai no apgaismojums, vai kas tur bija, jā, nu, bet jā, nu, to, ka viņš var izšaut, viņš, zinām mēs visi, un viņš pats arī ļoti labi zina, tur, nu, cevišķi guļas šaušana viņam ir, nu, tur nepārspēlējot vienu no labākajām pasaulē, ja ne labākā. Bet ja tev būtu jāsalīdzina tieši vakardien un šodien šaušanas komponentu ziņā, ir kādas atšķirības, kā viņš piegāja? Bet tas vienmēr ir atšķirība, tur stafetē, nu, tā patās to zemapziņā, zini, tava kļūda maksā 7 sekundes, individuālā tā ir minūte. Nu, tur ir visa atšķirība. Ko var pateikt par baibas sniegumu distancē solis, kā viņa pateica, nebija pats labākais, bet ar visu to viņai bija lielisks ātrums un arī šaušanā viņai bija krietni pārliecinošās sniegums. Nu, pēc tam pastoties rezultātu analīze, viņa bija ļoti ātra, tāpat tās otrajā piegājienā vispār otrais laiks un jā, pēdējā apli, nu, bija, viņa bija tāpat tās ātra. Skaidrs, kad tik īstā distancē un viss no tāds sprint, jā, no tāds formāts nav pats vieglākais varbūt viņai, bet nē, nu, viņa bija ļoti, tāpat tās bija ļoti ātra. Pēc baibu standartiem netika ātri, jo viņa pateica, ka nu, nelikās, ka tik ātri, bet paraugoties kā pēc minējas statistikas protokolos skaitļi nemelo. Nu, jā, nu, skaidrs, tā, nu, tas ir savādāks formāts un viss, jā, nu, skaidrs, ka viņa droši vien, kad viņa zemapziņā gribēja un mēģināja pēdējā aplī viņas noķert, bet jā, nu, tā sportists bija grupā un skaidrs, ka arī, jā, nu, tas ir diezgan grūts izdoms, ja ceļiši garš nobrauciens un grupa vienmēr iet ātrāk nekā tu viens. Raksturo baibas aizvadītos etapus, ņemot vērā, ka viņai ir uzdevums arī atgūt šīs pozīcijas, kā viņa aizvadīt savus posmus? Šaušana pirmajā reizē, nu, guļus varēja būt labi, nu, nu, bet jā, nu, viņa, nu, viņa pati teica, ka tas no tā visa ātruma, no visa bija, guļus bija tāda, nedaudz viņu drebināja. Tur stāvs bija labi, viena kļūdiņa tur, bet no 10, bet guļus, tās šaušanas, nu, nebija per, bet viņa teica, ka visu laiku minimāls tāds drebulīts bija iekšā. Un par šo fizisko formu klasika droši vien arī daudz spēku paņēma? Nē, nu, noteikti, bet tā jau ir visiem.
Nu, kāds varbūt nestartēja, bet lielākā daļa jau ir visu braukuši. Un tas ir tāds ierasts ritms tajā LT visai. Rītdien atpūta, kā plānojat izmantot šodien? Kaut ko viegli patrenēsies, tur kā Andrejam, es visticamāk arī. Bet nu, tas ir, to vēl izdomāsim visu, jā. Nākamā sacensība diena, sestdiena ar stafetēm vīriem un dāmām. Esat jau aptuveni izdomājuši stafešu secību? Vēl neesam runājuši, bet, nu, protams, jau, mums jau tā kā iepriekš jau ir kaut kādi vairāk vai mazāk gatavi varianti, kā mēs to darīsim. Jā. Paldies, Lomar. Lūdzu.